Jaunas siltumnīcas sēklas stādi mēslojums. Tā pavasaris iesācies Kuldīgas novadā esošajā aprūpes namā Valtaiķi. To visu namam sarūpējusi biedrība Ventas krasti programmā pats savam saimes galdam. Un tas nam iemītniekiem rada jaunu motivāciju darboties, izkustēties un redzēt, kā izaug paši iesētais. Turpin Ieva Benefelde no Skrundas televīzijas. Tur superfosfāts visādiem sapnītēm un dāziņiem. Tas viss nonāk Skrundas pusē esošā aprūpes nama Valtaiķi rīcībā. Biedrība Ventas krasti Boris un Ināras Tetero fonda programmā pats savam saimes galdam piedalās jau no programmas pirmās dienas. Šogad papildu tam, kā atbalstu saņēma apkārtnes pagastu maznodrošinātās un trūcīgās ģimenes, arī seniori, pirmo reizi sadarbība notiek ar aprūpes namu, palīdzēts arī ar jaunas siltumnīcas iegādi. Šis ir vairāk patēriņam, pie tam arī viens no darba terapijas procesiem, jo to, ko viņi šeit izaudzē, viņi ēd arī paši, bet arī dod arī vietējai virtuvītei. Un tā ir cita pievienotā vērtība, ja tu esi savu tomātu vai savu gurķi vai savu redīs izaudzējis. Šitiem es sataisīsim saukumijā, lai mums loki ir, ja? Aha! Aprūpes nams Valtaiķi pēc administratīvas teritoriālās reformas ir viena no Kuldīgas slimnīcas ilgstošās aprūpes nodaļām. Tas atrodas lauku apvidū, 3 hektāru lielā teritorijā, kur vietas pietiek gan ābeļdārzam, gan voljēram, kur dzīvot līdzi no iepriekšējām mājām paņemtam sunītim, gan mazdārziņiem. Tas viss rosinājas te īstenot darba terapijas programmu, lai radītu pēc iespējas vairāk iemeslu nama iemītniekiem nākt ārā un kustēties. Šobrīd te bija palikusi vairs tikai viena neliela siltumnīca, otra bija savu laiku nokalpojusi. No ar aprūpes nama darbinieku atbalstu dārza darbos varēs iesaistīties vairāk cilvēku. Es ļoti ceru, ka tā arī būs, ka mēs vedīsim ārā vairāku šos nama iedzīvotājus, lai viņi redzētu, kā tas ir, jo vairāk mēs esam tomēr ģimenisks aprūpes nams. Mēs vairāk esam tendēti uz to, ka darīt kopā. No mazotnes laikam ir patīk krušināt un arī mēslojumu jādod. Jā, es taisu nātru virtu un tad atšķaidu, ka pastāv un lai aug ideāli. Šobrīd aprūpes namā ir 44 iemītnieki. Lielākā daļa nāk no laukiem, tāpēc arī iespēja būt tuvu zemei ir svarīga. Tajā siltumnīcā viens pats es nebūšu, mēs jau vairāk cilvēku būsim, tajā siltumnīcā darbā būsim. Tas siltumnīcas darbs ir ļoti interesants vispār. Šogad programmā pats savam saimes galdam iesaistījušās 30 nevalstiskās organizācijas, kas aptver 865 mājasaimniecības. Tas ir lielākais skaits programmas vēsturē. Viens no programmas pats savam saimes galdam būtiskajiem aspektiem ir šī iespēja dalīties ar līdzcilvēkiem. Katra organizācija šo aspektu īsteno individuāli un, piemēram, var sadarboties ar sociālajiem centriem, var sadarboties ar labdarības virtuvēm. No programmas sākuma 2017. Gadā līdz šim brīdim atbalstīti 112 projekti, kuros aptvērtas te 3500 mājasaimniecības, bet Valtaiķos jau kaļ jaunus plānus. Nākamgad veidot augstās dobes, lai pie zemes darbiem ērti varētu tikt iemītnieki ratiņkrēslos. Ieva Benefelde, Alans Peršavits, Skrundas televīzija.